Nu, ir viena ļoti laba ziņa saistībā ar akustisko koncertu zāli Latvija. Müller BBM no Münchenes profesionāla firma, kas vērtē akustiku, ir devusi koncertu zālē Latvija. Ir veikts ēkas akustikas un telpu akustikas mērījumi. Nu, tas ziņojums ir liels un ļoti detalizēts, bet es varbūt apstāšos tikai pie tās secinājuma daļas. Ja? Un es vienkārši nocitēšu, tāpēc, ka man pārstāstīt būs varbūt netik precīzi. Un tur ir teikts, ka no frekvences atkarīgo reverberācijas laiku telpas akustiskie mērījumi apstiprina ļoti augstu akustisko standartu visā ēkā. Tas attiecas gan uz lielo zāli, gan mazo zāli, kā arī uz ēkas visām mēģinājuma telpām, birojiem un foyer zonām. Sevišķi lielajā zālē izmērītie reverberācijas laiki ir ideāli piemēroti klasiskiem koncertiem, kora priekšnesumiem un ērģeļu koncertiem. Protams, telpas akustika ir ideāli piemērota arī priekšnesumiem akļaviņš pianino klavierēm. Nu, iet runa par tām 470 cm garājām stīgam klavierēm. Kopā ar mainīgajiem skaņas absorbācijas pasākumiem, kas pieejami abās zālēs, akustiskos apstākļus var lieliski pielāgot attiecīgajiem lietošanas veidiem, piemēram, rokmūzikas un popmūzikas pasākumiem, džeza priekšnesumiem, skatuves teātra izrādēm un tā tālāk. Tas ir visiem notikumiem, kuriem ir izdevīga īsāka reverberācija lielajā zālē. Akustiskie apstākļi mēģinājuma telpās un perkusiju telpās tagad ir ideāli piemēroti plānotajam lietojumam, jo aizskari ir pilnībā uzstādīti. Mūzikas skola ar koncertzāles funkciju Ventspilī ir labi sagatavota visiem svarīgiem notikumiem, un tai būs ļoti svarīga loma nacionālās kultūras scēnā. Koncertzāle ar savu vēlamo garo reverberācijas laiku, apvienojumā ar jaunajām klejs ērģelēm un kļaviņš pianino klavierēm, noteikti piesaistīs īpašu uzmanību starptautiskajā klasiskās mūzikas pasaulē. Tāds ir vācu šīs te firmas, Müller BBM, vērtējums gan par atsevišķām telpām, gan arī kopumā. Tad akustiku vērtēja visā zālē. Katrai telpai, katram fojē, katram stūrim, visā. Nav, ka tikai tai koncertu zāles tajā pašā tajā daļā, ne. Nu tā, tai skaitā, protams, kā starp telpām, kā skaņa pārvietojas, ja pārvietojas no ārpuses, kā var ietekmēt un kā tā tiek slēpēt. Pie ventilācijas, kad darbojas dažādos režīmos un cik maksimālais režīms var būt, lai varētu darbināt ventilāciju un tā tālāk. Ja. Tie visi rādītāji ir izcili. Nu, tāds ir tas vērtējums. Tā kā es jau teicu, ka ja akustika nebūs laba, nebūs ļoti laba vai izcila, tad tur iekārtosim nevis akustiskos koncertu zāli, bet jaunu basketbola hauli. Bet, nu, basketbola hauli neiekārtosim. Tā. Nākošais par Ventspilnieku vai Ventspils atbalstīto sportistu panākumiem. Mūsu olimpiskajā, Ventspils pilsētas olimpiskajā vienībā tiek atbalstīta arī Madara Palameika. Ļoti sen jau mēs ar viņu sadarbojamies. Viņa ir Eiropas spēlēs izcīnījusi bronzas medaļu šķērtmešanā ar
Nu, ļoti labi rezultātu, 63 metri, 22 centimetri. Tas ir labs rezultāts, jā. Nu, tad, un šo vēl startēs Lauma Grīva tālēkšanā Jānis Leitis 400 metru skrējienā. Un kopā tās Eiropas spēlēs piedalās 50 valstis un kopā 4000 sportistu. Tā kā, nu, mēs vēl gaidīsim no diviem rezultātus. Latvijas čempionātā vieglatlētikā Rūta Katelasmani ir labojusi Latvijas rekordu U20 un U23 vecuma grupā trīssoļliekšanā. Un viņa izcīnīs arī, un šis rezultāts ir otrs labākais Eiropā šogad un septītais labākais pasaulē U20 vecuma grupā. Jā, nu un tad viņa ir arī stafetē pirmajā vietā kopā ar kolēģiem. Nu, viņa, mūsu cerība sportā, jā, pēc pagājušā gada vērtējuma. Tad Jūras Akmentiņa dalībnieku ansambļa vokālisti ļoti labi nostartējuši Spānijā. Vasaras talantu līgā ir tāds festivāls Katalonijas pilsētā Lorentā de Marā. Piedalījās dalībnieki no 11 valstīm, un Daniels Šīrmanis izcīnīja pirmo vietu. Apsveicu Danielu un viņa vecākus. Novēl. Tā turpināt. Nu, un Everts Riekstiņš, nu, viņš jau tā teikt, pazīstams, jau seni uzstājis. Es tā teikt, viņu personīgi pazīst. Ir ieguva Grand Prix. Grand Prix ieguva vecuma grupā no 13 līdz 16 gadiem. Tā Evertam Riekstiņam suminājums un arī viņa vecākiem. Un paldies par sekmīgu startu. Nu, kopā mūsu finansējums Jūras Akmentiņiem šajā gadā domes finansējums ir 40 tūkstoši eiro. Tā skaitā arī, lai varētu piedalīties starptautiskos konkursos. Šonadēļ tika godināti lielākie nodokļu maksātāji. Nu, lielākais nodokļu maksātājs kopvērtējumā ir Ventspils naftas termināls, 1,6 miljoni. Otrajā vietā, nu, tas tāds nestandārts situācija, ir celtnieki, ostas celtnieks, gandrīz 1,4 miljoni. Nu, un trešajā vietā ir Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca, 1,2 miljoni. Tā kā mēs redzam, ka ostas termināli lai arī saglabā līdera pozīcijas, bet tūlīt nākošās vietās ir nodokļu maksātāji, kas nepārstāv tranzītu. Tas ir gan labi, gan slikti. Tad nozarē lauksaimniecība, mežsaimniecība, zivsaimniecība, lielākais nodokļu maksātājs ir Sijas Koks. Apsveicu. Apstrādes rūpniecībā lielākais nodokļu maksātājs Buhen Municipāli. Arī jau ļoti strauji izaudzis uzņēmums, 10 gados šobrīd strādā vairāk kā 350 cilvēku. Un plāno attīstīties. Būvniecības nozarē Osts Celtnieks, arī apsveicu. Tirzniecībā akcija sabiedrība Diāna, Bergmaņa kunga apsveicu, jā. Transportā, nu, loģiski, tad Ventspils naftas terminālis, ēdināšana Diāna Bistro, informācijas telekomunikāciju pakalpojumi ITP Baltic, tad nekustamo īpašumu pašvaldības SIA Ventspils nekustamie īpašumi, veselībā pieminētā slimnīca un informācijas un komunikācijas tehnoloģijās Quality Jobs. Tā kā arī ļoti iepriecina, ka mums veidojas spēcīgi IT nozares uzņēmumi. Tad mums ir otro gadu jau tāds balvas uzņēmēju gada balva, gada darba devējs labākais tiek vērtēts Ventspils nafta terminālis,
gada atbalstītājs Buhera municipāli, gada jaunais uzņēmums, Sija Ventspils alus darītava, kas kādreiz nevar ienākt prātā, ka tādā nelielā telpā un pilnīgi nevar manīt, ka tur uzņēmums atrodas. Gada mazais uzņēmums IK Hippo Campus DB, izcilība IKT jomā Sija Tesdev Lab un gada izausme Delagro. Apsveicu visus uzņēmējus ar atzinību. Tad līdz 12. jūlijam, tad vēl divas nedēļas, var pieteikties uz pilsētas rotu, ko mēs pasniegsim pilsētas svētkos sestdien. Sestdien pasniegsim pasniegsim mēs, kas nu tur sanāk, 3. augustā. Tā kā aicinu pieteikties līdz 12. jūlijam. Tad pašvaldības uzņēmums Ventspils Reiss ir saņēmis kārtējo ilgspējas indeksa platīna atzinību. Tā ir augstākā atzinība. Vēl šis uzņēmums ir atzinība kā ģimenei draudzīgam uzņēmumam, ko piešķir labklājības ministrija. Jā, veselības ministre Ilze Viņķele. Tā ir plānota darba vizīte. Viņa apmeklē Ziemeļkurzemes reģionālo slimnīcu un arī neatliekamais palīdzības dienestu. Mums ar izglītības ministru iepriekšējo bijis vienošanās par neatliekamās medicinās palīdzības bāzes būvniecību. Bet, diemžēl, tas līgums tā ir netika parakstīts, lai arī viss bija saskaņots. Nu, jācer, ka viņa iepazīstoties ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta telpām, nu, novērties, ka tas ir iekonzervēti 40 gadu atpakaļ padomju līmenis, tāds viduvējs pie tam nelabs. Nu, arī domē viņai būs, mums būs saruna par veselības aizsardzības tādiem būtiskiem jautājumos, kas skar domi un tādu attīstību kontekstā Ventspils, Ziemeļkurzeme un Latvija. Tad sākusies uzņemšana studentu Ventspils augstskolā. Elektroniski pieteikties var līdz 9. jūlijam, aicinu izmantot šo iespēju arī Ventspilniekiem mācīties tepat uz vietas, tas ir lētāk un augstskola ļoti laba. 17 studiju programmās tiek piedāvātas mācības, tā skaitā arī ar Austrijas dubulu diplomu vadzinībās. Nu, tātad, kā es jau minēju, divi Ventspilnieki piedalīsies pasaules kausa izcīņā basketbolā U19. Pasaules kausa, ne Eiropas. Tas ir tā. Katru reizi Latvija neizcīna šādas tiesības. Tātad, tur piedalīsies sportskolas Spars audzēknis Ričards Vitoļskis un no mūsu basketbola kluba Dāvids Vīksne. Nu, viņam bija smaga apdedzināšanās, bet viņš ir izārstējies un es domāju, ka labi nostartēs. Sacensības sākas 29. jūnijā Grieķijā. Turēsim īkšķus par Ventspils basketbolistiem. Ja labi sanāks, es domāju, var labi sanākt. Tā, nu, ja mēs sākuši runāt par basketbolu, tad basketbola klubs Ventspils šogad plāno startēt Čempionu līgā, bet par cik Vefs ir Latvijas čempions, un viņi pirmo reizi izvēlējās piedalīties šajā turnīrā. Tad Ventspilī tiek piedāvāts kā jau stabīliem Čempionu līgas dalībniekiem ar labiem rezultātiem mūsu klubs ir startējis, nu ne izciliem, bet labiem noteikti, ir piedāvāts kvalifikācijā piedalīties, bet jau otrajā kārtā. Nu, es domāju, ka mums šogad komanda būs vairāk orientēta uz entuziasmu, jo budžets klubam sakrā ar ļoti neveiksmīgo nodokļu reformu, kas iecirta robus praktiski viso sporta klubu budžetos, arī Ventspils
basketbola klubu Ventspils budžetā iecels liels rops. Bet, nu, centīsimies nostartēt godam. Nu, tad jau redzēs. Nu, un es ceru, ka šodien noslēgs līgumu ar treneri. Jā. Mūsu kontrakts ar Štelmacheru kungu beidzas. Mēs arī nevaram atļauties tik. Nu, viņa tirgus cena ir augsta. Jā. Nu, un tā, mēs šobrīd slēdzam līgumu ar citu treneri. Nu, tur man teica, ka viss saskaņots, tā kā, bet nu, parakstīts nav, tā kā es vēl hop neteikšu. Tad šodien pussešos vakarā mēs tiekamies un labu vēlējumus dodam mūsu sportistiem, kas piedalās Latvijas jaunas olimpiādē Jelgavā. Kopā piedalīsies 100 sportisti. Un mūsu komanda startēs 12 sporta veidos. Nu, tas mums izmaksās 16 000 eiro. Nu, novēlu sportistiem, treneriem un vecākiem sagaidīt labus rezultātus. Tad Ventspilī atgriežas 6. jūlijā 20. Reņķu dārzā vai Renkes dārzā, ja pa precīzi runā, 6. jūlijā 2020. Šlāgers atpakaļ, Šlāgers uz dziesmotā Viļņa, būs 30 dažādi izpildītāji, translēs arī Latvijas neatkarīgā televīzija šo te pasākumu. Nu un līdz 5. jūlijam Ventspilnieki var balsot par savu simpātiju. Jācer, ka izdosies. Nu, izdosies nav šaubu, ka tik laiks būtu daudz maz. Nu, bez tam jūlijā vēl, ja tādi lielākie pasākumi, tad 6. jūlijā Renkes dārzā ir uz dziesmotā Viļņa šlāgera festivāls. 12. 13. jūlijas ir Ghetto Games festivāls. 12. 13. jūlijas. Ļoti daudzveidīga programma, kā parasti, nu, ekstrēmo sporta veidu. Un hip-hop festivāls tas ir. Tad 13. jūlijā ir jūras svētki tradicionāli ar plašu apmeklētu. Šogad arī ir jauninājumi programmā. 19. 21. jūlijas salidojums Kurlen Bike. 19. 21. jūlijas. Nu un 25. 27. jūlijas koncertzāles Latvijas atklāšana. Prakstīgi, kas izteicos, šobrīd, kā jūs zināt, tur tie sīkumi, kas bija par ugunsdzēsību un papildus prasības, kādas tika izvirzīts no ugunsdzēsējiem, kas atšķīrās papildus projektam, realizētam projektam. Tās ļoti īsā laikā, tur daždien laikā tika papildinātas, jo tur nekādu faktiski pārkāpumu tai ugunsdrošības jomā nebija. Viss bija precīzi pēc projekta un atbilda normatīviem. Bet, nu, pats cik ugunsdzēsēji prasīja papildus, nu, tad, lai tur nestrīdētos, tas tika izdarīts. Un šobrīd visa tehniskā dokumentācija ir aizsūtīta uz Valsts būvniecības biroju. Viņi ir tie, kas pieņem šāda veidā sabiedriskās ēkas. Nu, tas dokumenta apjoms, nu, labi, ja saies uz šī galda, tā kā jūs varat saprast, cik tas prasa laiku. Nu, tāda cerība, ka varbūt jaunadēļ viņi varētu ierasties, bet viņiem, lai ierastos, viņiem vajag ar to visu pārbaudīt, ja? Jo papīriem jābūt kārtībā un tad uz vietas. Nu, jūs jau redzējat, duršiem, ja esat gājuši garām, tur jaunas puķuvodas parādīšās, tikai tur, vadiski, punkts ir pielikts. Koncertzāle Latvija. Nu, bezdarba līmenis vēl nav zem tiem 4%, ko, tā kā, es domāju, tiks sasniegts. Bet ir ārkārtīgi liels vakanču skaits, 260 vakances, nu, visas gan prasa pamatā pa kvalificētu darbu spēku.